Viens no maniem lielākajiem iegūmiem ir pilnveidots un sakārtots biznesa modelis, kas šobrīd man ir palīdzējis atrast sadarbības partnerus jau vairāk kā 16 pasaules valstīs. Šeit es gūvu pārliecību par saviem spēkiem un pārliecību par to, ka mana biznesa ideja ir veiksmīgi realizējama. Pavadīts ļoti interesants pusgads ar interesantiem cilvēkiem, domu biedriem, bet tās galvenais, kā iegūts, ir ļoti praktiski redzējums, kā attīstīt savu biznesa ideju. Pēc profesijas esmu produktu dizaineri. Māku radīt ideju, taču līdz šim nezināju, kā to attīstīt par biznesu. Tad Nordea skola ir devusi šo iespēju un drošības sajūtu. Es esmu ieguvis pārliecību par savu ideju, fokusu tās attīstībai un gatavs doties uz tikšanos ar investoru. Mans lielākais ieguvums pēdējā pusgada laikā ir mani kursa biedri, kurus katru nākamo lekciju nākotnē neļāvis naudas. Tāpēc biju vienmēr jāattīstas, lai būtu kaut ko jaunu, ko viņiem parādīt un pastāstīt par savu produktu. Galvenais, ko es šeit ieguvu, kas vispār vajadzīgs jaunajiem uzņēmējiem, tas ir ticība sev. Tam, ka tu vari, tam, ka tev ņem pa pilnu, ka klausās tavā viedoklī un ka tavs viedoklis ir svarīgs. Un vēl es ieguvu to, ka nedarmāli iedvesmu no kolēģiem, redzot to, ar kādu dedzību katrs aizstāv savas idejas un cīnās par savām idejām. Šī skola priekš manīm ir iespēja reizi nedēļā izrauties no skrējiena vienatnē pretī uzņēmuma mērķiem, pievienoties komandai, kurai līdzīgi kā man ir savu mērķi, un šeit mēs varam dalīties ar savām zināšanām, kompetencēm, apmainīties ar dažādām biznesa iespējām. Šo 6 mēnešu laikā esmu iegūsi vēl daudz vērtīgu atziņu. Lielākā no tām ir, ka pārdot var jebko, tik ir vajadzīgs labs stāsts. Un līdz ar to esmu gatava randiņam ar investoru.